Pieaugot energoresursu izmaksām, Vidzemes augstskola pārplānojusi, cik efektīvi tā izmanto savā rīcībā esošās telpas. Augstskola Valmierā izvietota divās ēkās. Turpmāk studiju process notiks galvenokārt vienā, uz kuru pārvietot arī augstskolas administrācija. Devāmies tur, kur ir studenti. Un jā, nu tad attiecīgi tad ēka, kur līdz šim vairāk izvietot šīs te administratīvās funkcijas, tad viens šis spārns arī ziemā netiks izmantots. Šādi augstskola līdz gada beigām plāno ietaupīt vismaz 20 000 eiro. Rektori vēl skaidro, ka otrā ēkā darbu turpinās bibliotēka, kā arī multimediju laboratorija. Bet atbrīvotās administrācijas telpas augstskola nākotnē varētu piedāvāt kādām sabiedriskām organizācijām kopīgu jaunu iniciatīvu īstenošanai. Tikmēr Daugavpils universitātē administrācijas un mācību telpas pašlaik apsilda izmantojot elektroenerģiju. Salīdzinājumā ar Daugavpils siltumtīklu noteikto siltumenerģijas tarifu universitātei pašlaik tā ir izdevīgāk, jo vēl līdz jūnijam spēkā ir pirms 3 gadiem noslēgtais elektroenerģijas iepirkuma tarifs 13 centi par kilovatstundu. Kurās, piemēram, auditorijās, darbinieku kabinetos mēs vienkārši izmantojam šos elektriskos sildītājus, jo pie pašreizējās šī iepirkuma cenas mums ir daudz lētāk izmantot elektroresursus, nekā pieņemsim Daugavpils siltumtīklu pakalpojumus. Centralizētajai apkurei gan pieslēgtas Daugavpils universitātes dienesta viesnīcas, galvenokārt drošības dēļ. Kļūstot augstākam, arī pārējās ēkās pieslēgs centralizēto siltumapgādi, tiesa gan minimālā režīmā. Ziemas periodā izmaksas plānots mazināt ieviešot attālinātās mācības, studijas klātienē ar praktiskām nodarbībām atsākot pavasarī. Lai taupītu, universitātē jau šobrīd pārplāno arī studiju procesa norisi, kā arī mudina pārskatīt, cik efektīvi tiek izmantot zinātniskais aprīkojums. Mudinam zinātniekus, varbūt savienot, teiksim tā, laboratorijam šos leduskapjus, teiksim tā, augstu šīs kameras un tā tālāk, lai nav tā, ka, pieņemsim, mēs milzīgus leduskapjus, kur ir tur salda līdz mīnus 50-70 grādiem, un tur ir kaut kādi 2 vai 3 paraugi, jā. Latvijas lauksaimniecības universitātē, kas šajā mācību gadā pārdēvēta par Latvijas biozinātņu un tehnoloģiju universitāti, RTV skaidro, ka jau kopš gada sākuma universitāte vairākās ēkās atteikusies no autonomās gāzes apkuras un tās pievienojusi Jelgavas pilsētas centralizētajai apkuras sistēmai. Šajā mācību gadā katrai ēkai izstrādāts atsevišķs apsildes plāns. Ir tādas ēkas, kur ir noteikts, pieņemsim, nedēļas nogalēs, ka tie noteiktie 19 grādi, kas mums ir visās ēkās darba dienās, ka viņi vēl tiek samazināti, ka siltumapgāde viņās tiek stipri samazināti, jo tāpēc, ka tajās nekas nenotiek, nenāk neklātnieki vai maģistranti. Ir loģiski tādas, kur mēs nevaram samazināt to apkuri, pieņemsim, veterinārajā klīnikā, un tur tad attiecīgi viss turpinās. Universitātē uzsver, darīsim visu, lai ziemas mēnešos nebūtu jāpāriet uz mācībām attālināti. Mēs ļoti labi apzināmies, ka tā ir tā kā tāda izdevuma daļas pārnešana no mums uz mūsu studentiem. Augstskolās atzīst, pašlaik tās var pretendēt vien uz valsts noteikto atbalstu elektroenerģijai. Dažādos veidos augstskolas aktualizē, cik būtiski ir steidzīgi rast valsts atbalstu energoresursu izmaksu kāpumam, īpaši ziemas mēnešos. Tomēr pašlaik šis jautājums ir iestrēdzis starp divām valdībām – aizejošo un vēl tikai topošo. Lauri Jansone, Reinis Žagariņš, RTV.